Profesionālās izglītības kompetenču centrā Jelgavas tehnikumā 2015. Gada augustā veiksmīgi noslēdzis Eiropas reģionālā attīstības fonda projekts mācību aprīkojuma modernizācija un infrastruktūras uzlabošana Jelgavas tehnikumā. Nepilnu divu gadu laikā tehnikums ir kļuvis par vienu no modernākajām profesionālās izglītības mācību iestādēm Latvijā un Eiropā. 16. Oktobrī norisinājās skolas svinīgā atklāšana, tā savas durvis vēra sabiedrībai, sadarbības partneriem un viesiem. Lielākais gandarījums ir par to, ka ir izdevies. Ir izdevies komandai paveikt gandarījis neiespējamo, ir paveikta skolas rekonstrukcija, ir apgūta liela nauda, kas, es domāju, radīs labu pamatu, labu speciālistu sagatavošanai nākotnē. Visa mūsu skolas renovācija notika ciešā sadarbībā ar mūsu ministriju. Daudzi jautājumi būvniecības procesā jārisina operatīvi, un esam pateicīgi Izglītības un zinātnes ministrijai par sapratni saulaicīgu un ātru atbalstu reakciju, lai visi darbi varētu iet uz priekšu. Izglītības un zinātnes ministrija ir pateikusi ļoti skaidru un konkrētu paldies pirmkārt skolas direktorei, bet pilnīgi noteikti arī visai skolas komandai, jo neviens vadītājs bez stipras komandas pārāk daudz nevar izdarīt. Un es domāju, ka skolas vadītāji un skolotāji ļoti labi apzinās to atbildību, kāda ir viņu rokās tagad, jo jā, telpas ir ļoti labi. Moderni darba galdi ir, bet tagad tā latiņa ir jānotur un jāpiepilda ikdienā ar mūsdienīgu starptautisku konkurētspējīgu saturu. Un būtu ļoti svarīgi, lai skola tagad izvirza ļoti konkrētus mērķus, kas varbūt nav tik mērāmi kā jauna ēka, bet lai šajā skolā ienāk vairāk skolēnu, lai šajā skolā ienāk varbūt arī ārzemju skolēnu, lai šajā skolā ienāk arī pieaugušie, kuri apgūst profesionālās izglītības prasmes. Es esmu pārliecināta, ka šīs skolas komanda to var izdarīt. Projekta mērķis izveidot modernu un vienotu mācību kompleksu Jelgavas tehnikumā, attīstot skolas infrastruktūru un modernizējot mācību aprīkojumu, atbilstoši darba tirgus prasībām, uzlabojot profesionālās izglītības programmu piedāvājumu un kvalitāti Zemgales reģionā. Skola ir paredzēta visam Zemgales reģionam pirmām kārtām, un līdz ar to mēs arī Zemgales plānošanas reģionu visi novadu pagastu vadītāji un novadu vadītāji bija un apskatīja tehnikuma iespējas, lai novados būtu skaidrs un saprotams, kādas ir šobrīd radītas mūsu bērniem iespējas. Skolā ir paveicies ar to, kad viņai bija kur savas sapņus un idejas fiziski ietilpināt, telpiski tīri, jo šeit arī par vietu trūkumu sūdzēties nevaram. Kvadrātmetru ir daudz, bija iespējas paplašināties, bija iespējas piebūvēm. Viņai ir ne tikai būvniecība, bet ir arī interjers un ir arhitektūra. Mēs redzam šeit skaisti iezīmētas zonas ar krāsu kombinācijām, iezīmētas atsevišķas stāvus un studentu kopmītnes, kas viss rada tādu ļoti pārdomātu un ļoti labu iespaidu par to, ka tā nav tikai atjaunota, restaurēta vide vai rekonstruēta, bet tā ir labi iekārtota, modernizēta. Man ir liels prieks par mūsu jaunajām laboratorijām. Mēbeļu galdnieki mums tagad mācīsies ar tik modernām tehnoloģijām, kādas ir tikai pavisam nedaudz Latvijā, dažas ir tādas, kas ir tikai divas. Mūsu būvnieki ir ieguvuši ļoti interesantas mašīnas, ar kurām var paveikt pilnīgi neiespējamus brīnumus, kas līdzinās mākslas darbiem. Mūsu autotransporta laboratorija ir aprīkota ar daudziem robotiem, kas atbilstoši mūsdienām pratīs diagnosticēt automašīnām radušās problēmas un ieteiks, kā tās vislabāk novērst. Mūsu jaunieši varēs iemēģināt metināšanu, netērējot līdzekļus, nezelpojot varbūt nevienmēr tik veselīgo gaisu un uzreiz redzot sava darba novērtējumu, ko dod šī datorizētā apmācība. Man ir patiesi prieks, ka mūsu dienesta viesnīca ir iegūsi pavisam jaunu veidolu
un mūsu jaunieši šeit var justies noteikti tikpat labi kā mājās. Jaunieši dzīvo viesnīcā ne vairāk kā divi vienā istabā, kas ir labi iekārtotas. Mums ir lieliska virtuve, mums ir lieliskas sporta zāles dienesta viesnīcā, kur vakaros var nodarboties. Mums ir ļoti mājīga un jauka lasītava un biblioteka. Un skaista aktu zāle un labi pašdarbības pulciņi, kuros mūsu audzēkņi piedalās. Un es domāju, ka šo pulciņu kļūs aizvien vairāk, jo zāle ir patiešām skaista un jauniešiem patīk tur būt un darboties. Tiešām ļoti ar skaistu būvniecības un arhitektu un interjeristu kopdarbu radīta vieta, nu, kur es teiktu tā jauniešiem pašapziņai un profesionālajai motivācijai jāaug nevis pa mēnešiem, bet pa dienām. Visas drosmīgākās idejas tika uzņemtas ļoti pozitīvi. Šī te mūsdienīgā vide, mūsdienu arhitektūra ar mūsdienu elementiem audzina šo te jauno paudzi, lai bērns jūtās tomēr piederīgs nākotnei, nevis tā kā pagātnei. Pedagogiem, protams, bez tā, ka viņiem ir milzīgas iespējas tagad savu izglītības kvalitātes piedāvājumu būtiski audzēt, jo ir jauns aprīkojums, ir moderns aprīkojums, ar kur arī pašiem pedagogiem jāstrādā, jāmācās. Šī aprīkojuma klātbūtne pasaka to, kad ir pilnīgi jauns iespējas sadarbībā ar darbdevējiem tagad. Šobrīd redzot šo rezultātu, domāju, ka darbdevēji aizvien vairāk atvērs savus uzņēmumus gan praksēm, un duālā izglītība, kas šobrīd mums jau valstī jau ir ielikt jau likumā, kas ir liels sasniegums, duālā izglītība, kad jaunieši vienu daļu apgūst skolā, otru daļu apgūst tieši pašā uzņēmumā, ka tā jau būs normāla praksa. Es domāju, ka tikai tā daļa mūsu nozaru, kuri balstās tiešām uz šīm zināšanām, profesionālām zināšanām, tās nozaras arī būs visspēcīgākās un jaudīgākās. Esmu pateicīga savam kolektīvam, kurš ir pārdzīvojis šos pārmaiņu laikus, pateicīga vadībai, pateicīga pilsētai par atbalstu, jo mums bija iespējas mācīties citās telpās, kamēr skolā notika rekonstrukcijas darbi. Un es domāju, ka šobrīd mēs godam varam uzņemt audzēkņus, godam apmācīt un sagatavot vislabākos speciālistus.